Labrīt. Jā, tātad par investīcijām runāsim, bet pēc neilga brīža sākumā mēs tomēr gribētu sākt ar jautājumu, kas šobrīd ir izraisījis visai lielu rezonansi sabiedrībā. Vakar valdības slēgtā sēdē tātad vienojās par tālākiem sarunu scenārijiem, kas tad būtu ar telekomunikāciju uzņēmuma TET un mobilo sakaru kompāniju LMT, otru akcionāru Telia. Nu, izskanējis, ka savulaika ir tad izveidota tāda sarežģīta šo uzņēmumu pārvalda schēma. Vai varat pastāstīt, kas esošajā struktūrā valstī tad īsti nav izdevīgs? Nu, mēs vakardien uzklausot diezgan plašu konsultantu ziņojumu par faktisko situāciju, redzam to, ka esošajā status quo situācijā, kas jau ilgstoši pastāv, tajot kopš jau dibināšanas šiem uzņēmumiem, vienbrīd tā nebija problēma, bet šobrīd tā arvien vairāk un vairāk veidojas kā problēma, jo esošā akcionāra struktūra liec šiem uzņēmumiem veiksmīgi attīstīties. Mēs esam pēdējos gados redzējuši vairākus projektus, kas ir atdalīti no pamata biznesa, bet tomēr dot iespēju šiem uzņēmumiem attīstīties vai arī virzīties eksporta tirgu virzienā, kur akcionāra struktūra nav ļāvusi šiem uzņēmumiem šo soļu spērt. Un līdz ar to mums ir jādomā, kādā veidā padarīt šos uzņēmumus pielāgot esošajai tirgus situācijai, jo pārējie uzņēmumi, kas darbojās šajā tirgu tepat Latvijā konkurencē, bet arī ārpus Latvijas, piedzīvo ļoti būtiskas pārmaiņas esošajai tirgus situācijai. Un šobrīd, ja mēs paliksim tādā situācijā, kā mēs esam, mēs gluži vienkārši zaudēsim šo uzņēmumu vērtību, un arī pašiem uzņēmumiem tas nāks par sliktu. Mēs iezīmējām galvenos attīstības scenārijus, kas atbilst valsts interesēm un iezīmējam arī ekonomikas ministrijai mandātu tālākam sarunām ar otru akcionāru. Ir vairāk attīstības scenāriju un visi paredz valsts lomas stiprināšanu un lai mēs varētu dot šiem uzņēmumiem plašākas iespējas darboties eksporta tirgos, arī vietējā tirgu, investēt attīstībā, zinātnē, inovācijās, ko arī principā visu nozara sagaida no šiem uzņēmumiem un kas arī Latvijas valsts interesēs. Līdz ar to mēs aicināsim otru akcionāru, kas ir Zviedrijas uzņēmums Telia, uz sarunām. Viņiem pieder 49% no šiem uzņēmumiem. Tur arī viņiem ir diezgan sarežģīta šī pārvaldības struktūra, bet nu, šis ir tas mūsu otrs sarunu partners, ar kuru mēs šīs sarunas šobrīd uzsāksim. Tas, kas ir izskanējis, ka mēs ka kāds grasītos mazināt kādu šo pārvaldības daļu, un tas ir absolūta nepatiesība, mēs pat šādas variants neizskatām nevienā līmenī. Tie ir bijuši kādi vēsturiski pieņēmumi, vēsturiski, kas varbūt agrāk ir bijis uz galda. Šobrīd mēs šādas jautājumus pat neizskatām, apzinoties šo uzņēmumu svarīgo lomu Latvijas ekonomikā pēc būtības. Cik reāli, kā atpērkam uzņēmumu daļas no Telijām? Nu, tas ir saruna procesa, par kuru mēs arī runāsim ar Teliju. Protams, arī tāda saruna rezultāts nav izslēgts, bet tas ir jautājums, kā mums izdosies vest šīs sarunas. Un, protams, jautājums ir par cenu, ko viens grib vai ko otrs gatavs maksāt. Nu, katrā ziņā mēs esam gatavi jebkādam pavērsienam šajās sarunās. Ekonomikas ministrijai tad ir dots tas mandāts tiešām sarunām ar Telia, kad tās sāksies un kā tās noritēs? Mēs sāksim ar to, ka mēs izveidosim sarunu komandu no vairākām ministrijām. Šis nav jautājums, kurā var piedalīties tikai viena ministrija. Tur būs gan satiksme, gan finanšu ministrija. Arī premjera birojas tiks iesaistīts. Un tad arī jau tuvākajā laikā, katrā ziņā mums ir indikācijas no Telijas puses, ka viņi būtu gatavi jau šodien sēsties pie galda. Bet nu, mums bija nepieciešams arī laiks, lai sagatavotu savu taktiku šīm sarunām, kāda ir mūsu pozīcija, un iegūt arī pilnu valdības mandātu. Protams, mēs nevaram runāt šobrīd par tādām detaļām. Pastāv ļoti daudz komerces noslēpumu. Tomēr uzņēmumi ļoti vērtīgi, pa kuriem mēs runājam. Līdz ar to tiklīdz mēs nonāksim stadijā, ka mēs jau varēsim runāt par kādiem reāliem scenārijiem, par kuriem ir izpratne arī otrai pusē. Mēs arī iesaistīsim plašāku sabiedrību, lai jau apspriestu šos potenciālos virzienus. Tad šie komerces noslēpumi ir arī iemesls, kādēļ lēmumi tiek pieņemti slēgtām durvīm, jo Latvijas industrijas attīstības konfederācijā uzsver, ka Latvijas strateģisku uzņēmumu nākotnes lemšana nedrīkst notikt slepnībā. Nu, šādas jautājumas, kad mēs skatām, protams, tur ir ļoti daudz komerces informācijas, kas tiek izpausta par gan par biznesa plāniem, esošiem biznesa plāniem,
jauniem šiem uzņēmumiem, gan par viņu kapitāla ieguldījumiem, kas jau ir bijuši vai plānoti. Un jāsaprot, ka šie uzņēmumi ir ļoti stingrā konkurencē šeit pat Latvijā uz vietas un arī starptautiskā konkurencē. Un mums jau ir bijuši gadījumi, kad likumdošanas specifikas dēļ, kad kādam uzņēmumam gribās paplašināties, viņam šie paplašināšanas plāni ir jāpasaka tik publiski, ka kamēr viņš izies šo publisko apli, tikmēr šīs investīcijas novērtē citu uzņēmumu, vienkārši izpildu viņu vietā un mūsu uzņēmumu vienkārši zaudēja. Tā kā, nu, tur ir sava īpatnība un tas mums prasa arī, lai arī nu, konkurenti neuzinātu nu, kaut kādu specifisku informāciju par šiem uzņēmumiem. Nu, kā jau minēju, nav vieni, mums nav tikai LMT, mums ir arī Tele 2 bita tirgu, kuriem es pārliecināts, ka arī viņiem ļoti interesētu tas, ko mēs apspriežam šeit. Jā, par investīcijām runājot, Lielo un strateģiski nozīmīgo investīciju projektu padomes sēde. Otrā klāt, kādu kustību noteikti investīciju apguvēja pie mums? Pirmais, es gribētu minēt, ka ir izdevies iekustināt investoru interesi pār Latviju, būtiski to palielināt, jo šobrīd, jo pirmajos gadu mēnešos, mēs esam sasnieguši investoru interesi konkrētu projektu uzskaitījumā vairāk kā 7,4 miljārdu eiro apmērā, kas ir līdz šim brīdim. Ja mēs skatāmies par 22. 23. Gadu, tad visa gada kopējā griezumā tie bija 5 miljārdi. Tātad mums ir izdevies palielināt investoru interesi par 2 miljārdiem, tā kā kaut kāda interese ir parādījusies arvien lielāka par potenciālām investīcijām Latvijā. Kas man īpaši prieks ir par to, ka mums ir izdevies mērtiecīgi darba rezultātā iekustināt Vācijas investoru interesi par Latviju. Ir īpaši audzis tieši Vācijas. Trešā daļa no investoriem ir tieši no Vācijas, kas ir pēdējos divos mēnešos nākuši uz Latvijas investīciju attīstības aģentūru un, protams, kopējā investīcija apjoms tikai no Vācijas 1,5 miljārdu eiro apmērā, kas varētu realizēties reālos projektos īstenošanā. Un tāpēc arī mums ir šī investīciju padome, kuru mēs esam izveidojuši, lai visa šīs investīcijas, kas ienāk, mēs ekonomikas ministrija kopā Latvijas investīcija attīstības aģentūra, mēs viņas tā teikt grupējam un skatāmies tos problēmu jautājumus, kas šiem investoriem parādās tajā brīdī, ka viņi jau sāk domāt par reālu investīciju ieviešanu un pārspriežam šajā investīciju padomē, kas mums ir ātri jāmaina, lai nekavētu investīciju ienākšanu. Jo mēs nevaram atļauties, ja kāds investors ir izrādījis interesi un atnāca konkrēti projektu uz Latviju, mums jādara viss iespējamais, lai šīs investīcijas šeit arī paliek. Un šodien mēs apskatīsim trīs jautājumu blokus. Tas ir biorafinēšanas joma, tā ir CO2 noglabāšana un tālāk izmantošana un arī atjaunojamo energoresursu joma. Tās tie trīs bloki, kur ir ļoti nopietnas investīcija apjoms šobrīd pieteikts, kur būtu arī nepieciešamas izmaiņas gan likumdošanā, gan ministru kabineta noteikumos, lai šīs investīcijas arī šeit pēc būtības nosēstos, lai nebūtu tā, ka viņas aizplūst kādu citu valstu. Kad būs zināms jaunā Latvijas investīciju un attīstības aģentūra direktora vārds? Nu, šobrīd ir procesā, bet es vairāk īpaši gribētu izteikt to, ko mēs šobrīd darām. Mēs šobrīd strādājam pie gan lielām izmaiņām Latvijas investīciju attīstības aģentūrā, lai šo investīciju attīstības aģentūru reformētu. Šai aģentūrai būs pilnīgi, tātad mēs viņu reorganizēsim ar mērķi panākt to, ka attīstības aģentūra nodarbojas ar pamatā ar investīciju piesaisti un eksporta veicināšana, kas ir arī paša aģentūras nosaukumā. Un mēs nolēmām negaidīt jaunu vadītāju, mēs veicām vadības izmaiņas, iecēlām pārmaiņu vadītāju, kas šobrīd tieši veic darbu, par kuru mēs, es domāju, tuvākā mēneša laikā jau informēsim par to, kas būs tās galvenās reorganizācijas lietas pašā investīcija attīstības aģentūrā, lai atnākot jaunam vadītājam, viņš jau atnāk pie pilnīgi jauna reorganizēta lijā, kur gaidāms diezgan plašas izmaiņas, tā ir skaitā funkciju pārskatīšana, atsevišķas funkcijas tiks ņemtas nost no Latvijas investīcijas attīstības aģentūras, kurām nav sakara ar investīciju piesaisti, kas gadu laikā ir vienkārši apkarinātas, ja var tā teikt, un tāda nopietna revīzija ir jāveic, un arī darbinieku atalgojuma motivācijas sistēma, lai darbinieki būtu ieinteresēti darbam ar investīciju piesaisti, kas mums ir svarīgi. Šobrīd ir ļoti liela struktūra, ļoti daudz darbiniekiem, bet šis fokus uz investīciju piesaisti un eksporta veicināšana ir mazliet izplūdis. Līdz ar to mēs veiksim gana būtas izmaiņas, lai investori, eksportētāji tiktu apkalpoti šajā aģentūrā efektīvāk un proaktīvāk.
Mm-hmm. Nu, vēl sabiedrībā arī ļoti aktuāls jautājums ir par darba nespējas lapu apmaksas kārtības izmaiņām. Kategoriski nostāja ir Latvijas brīvo arodbiedrības savienībai. Viņi saka, ka nepieļaus darbinieku aizsardzības līmeņu pazemināšanu. Kā ir iecerēts šīs diskusijas turpināt? Tagad tā kā nedaudz norimas, bet pirms divām nedēļām bija ārkārtīgi aizsmīgi. Nu, te ir tas jāsaist kopā arī vienu no ekonomikas ministrijas prioritātēm nākamā gada valsts budžeta, kas varētu būt, kas būs darbspēka nodokļu slogu mazinājums alu grupām līdz 2000 eiro. Un šīs visas diskusijas ir par uzņēmēju konkurētspējas veicināšanu. Uzņēmēji norāda gan par darbspēka nodokļiem, gan par slimības lapām. Tur ir lietas, kas būtu jāskata. Mēs skatāmies veidus virziens, kā padarīt uzņēmējus konkurētspējīgāks un arī lai arī darba ņēmējs saņem no tā visu labumu. Šobrīd šis piedāvājums ir savā ziņā pārprasts, jo manā ieskatā mēs nevienā brīdī neesam skatījušies, ka mēs varētu mazināt kādas sociālās garantijas. Mēs skatījāmies šeit, vai šāds samazinājums palīdzētu darba devējiem kļūt konkurētspējīgākiem. Ja jā, tad te ir arī kompensējušie mehānismi, kādā veidā to mēs varam skatīties no sociālā budžeta, kādā veidā šīs sociālās garantijas cilvēkiem saglabāt. Un, protams, šis jautājums var uzjundīs arī daudz citus jautājumus, kādā veidā, kā strādā veselības inspekcija, kā tiek pārbaudīts šīs slimības lapas, vai tiešām cilvēks slimo vai neatpūšās kaut kur ārvalstīs. Ja? Bet nu, tas arī darbs, pie kā mēs turpināsim darbu. Un nu, kā kontekstā arī ar mūsu izvirzīto prioritāti padarītu uzņēmējus konkurētspējīgākus, nu, arī darbspēka nodokļu jautājumu mēs nākamā gada budžetā gribam ķerties klāt.